Klades izmēra grāmatiņa, rakstnieka tulkotāja un scenārista Arvija Kolmaņa rokās ir viņa ceturtais stāstu krājums. Taksiste stāsti sākotnēji piedzima kā Raidluga un Ināras Kolmanes režijā Latvijas radio Viļņos nonāca 2015. Gadā. Taksis tā bija laba ideja, kas ļauj vairāk attēlot ne tikai galveno varonu, bet arī tos cilvēkus, kas viņam apkārt, ko viņš ikdienā saskarās. Nu jā, taksis ir kā vienojošs punkts, kas apvieno, teiksim, šajā gadījumā daudz vairāk slikteņus un līdz ar to dzīvojot arī savu personīgo dzīvi. Taksiste stāsti par svešinieku, kas par mums zina visvairāk un prot uzklausīt, aktiera Artūra Skrastiņa un citu Latvijas spēlmaņu balsīs Latvijas radio arhīvos atrodami vēl ar vien. Taču atšķirības starp grāmatu un Raidlugu esot liela. Teksts, ko jūs klausāties, nevienmēr izskatīsies labi arī uz papīra. Lai viņi dabūtu uz papīra, nu es revidēju Raidlugas epizodes un liku uz papīru un pārlaboju tā, lai viņas ir lasāmas, nevis klausāmas. Līdzšinējies Arvija Kolmaņa veikums literatūrā tiek skaitīts pie postmodernisma darbiem, bet jaunāko grāmatu autors šajā sadaļā noteikti neliktu. Ja runā tieši par taksistākiem sāstiem, tad tas ir reālākais mans darbs atšķirībā no iepriekšējām prozas grāmatām. Es esmu palicis daudz reālāks un tuvāks pie reālisma. Arvis Kolmanis rakstīja scenārijus arī kinofilmām Bille un Mātes piens, un nu jau vienlīdz labi jūtas abās lomās, kā scenārists un rakstnieks. Es esmu pieradis, nu es nezinu, kā to nosaukt, sašķelt personību un pārveidoties, jo, kad rakst scenārijus, ir jābūt nu, pavisam citam redzējumam, nekā, ja tu raksti prozu, piemēram. Ļoti ticams, ka arī taksista stāsti varētu piedzīvot trešo izpausmes formu – ekranizāciju. Seriāls vai filma, atkarīgs no tā vai radošajā strīdā, spēcīgāki izrādīsies Arvija Kolmaņa vai Ināras Kolmanes argumenti. Man gribētos, lai tas būtu seriāls, man otru pusi saka, ka tā jābūt filmai. Mēs neesam izšķīrušies vēl par kuru variantu. Zane Brikmane, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.